Rīgas News. Redījums Latvija-Eiropas mājām – tā ir aktuāla un interesanta informācija par Eiropas parlamenta darbības principiem un funkcijām, par to, kā Eiropas parlaments var ietekmēt Latvijas iedzīvotāju dzīvi, par Latvijas lomu vienotā Eiropā, par to, kā aizsargāt Latvijas intereses Eiropā un to, kā pati sabiedrība var ietekmēt Eiropas parlamenta procesus. Projektu finansē Mediju atbalsta fonds no Latvijas valsts budžeta līdzekļiem par projekta Latvija-Eiropas mājās saturu atbild SIA RNR LTD. Jau, labdien, un tieši ētarā mums pievienojas Rīgas Stradiņu universitātes juridiskas fakultātes poddekāns profesors Jānis Grāsis. Labdien! Labdien! Jā, ar ko jūsuprāt jaunais Eiroparlaments atšķiras no iepriekšējā vai šajā Eiroparlamenta mūsu pārstāvju spēs labāk aizstāvēt Latvijas intereses, jūsuprāt? Es domāju, ka, protams, kopumā šis parlaments ir nepieredzējošās nekā iepriekšējais. Ja? Mm-hmm. Es domāju, par Latvijas parlamenta deputātiem, es domāju, ka ir pietiekuši daudz veco seju, tad to viņi zina, ka parlaments tādā funkcionē, zina, kā maksimāli darīt, ko Latvijas labā, un arī tie, kas ir pirmo reizi, manuprāt, nav no mazliet citi kandidāti. Tā kā, nu, man teiksim, personīgā prognoze, ja, kad nu, viņi arī visu, ko arī izdarīt šajā gadījumā priekš Latvijas. Cik liela ir varbūtība, ka varbūt Brexit nemaz nenotiek, jūsuprāt? Es tomēr domāju, ka tā iespējama ir maza. Ja. Brexitam būtu tomēr nenotiek, ja. Un droši vien, kad, nu, manuprāt, tā, jo ilgāk šķiršanās protests, jo, manuprāt, tas ir sliktāk, jā. Vienreiz vajag pateikt, jā, nē, kaut kā bez līguma, Lielbritānija izstājas. Protams, Brexits ir manā skatījumā pēdējās tūkstošgadas lielākā britu kļūda, tāpēc, ka viņu biznesa hož pirkstos, jā, jo tur arī bija tādi emocionāli apsvērumi, jā. Bet tāpēc, ka no biznesa iedokļa Lielbritānija tas ir nu, tiksim, smaga kļūda. Vai tas, vai no Brexita arī Eiropas Savienība varētu gūt kaut kādu, teiksim, mācību, jo, nu, tas tomēr, ja Lielbritānija iztēs no Eiropas Savienības, nu, tas, principā, nu, ļoti liela, kas sapratu, problēma Protams. Visiem. Es domāju, lielākā problēma, tāpēc, ka visur šobrīd pasaulē, ja, ir šī te, teiksim, Eiropas Savienības augšējās elites mazliet uzpūtība, ja, nereiktāšanās ar varbūt, valsts iedokļiem šādi tad, vai ne, un nu, manā skatījumā vispār, jā, zinu, atbildība jāuzdīmas arī iepriekš Eiropas komisijai, kas tomēr nepatu šo procesu menedžēt un tam līdzīgi, jā, bet lūk šī te pretim stāvēšanas starp eliti un tautām, jā, starp eliti un valstīm, jā, manuprāt, tas šobrīd ir gan EIS līmenī, jā, gan arī, piemēram, nacionāla valstu līmeņos. Ja mēs runājam par Eiropas komisiju, varbūt par iepriekšēju, kā redzams, nu, kā viņa bija ļoti neaktīva starptautiskā satiecība, starptautiskā arēna, gandrīz cik es sapratu pēdējā laika vispār nepiedalījies kaut kādu konfliktu risināšanā. Jūsuprāt, varbūt jauna komisija fon Leina priekšgalā būtu aktīvāka, jūsuprāt, jābūt aktīvai? Noteikti jābūt aktīvāka, ja? Jo saprotiet, kāpēc tam mēs esam veidojuši Eiropas Savienību? Lai mēs būtu spēks, lai mūs uzklausītu, un lai mēs varētu vienkārši ietekmēt procesu pasaulē, ja? Saprot, ja mēs esam kopā 28, varbūt nākotnē 27 valstis, ja? Tas ir 500 miljoni iedzīvotāji. Mēs esam lielāki nekā Amerika. Protams, finanšu resursi mums jau kopumā ir mazāki, ja? Bet dabīgi, ka jābūt aktīvākiem, ja? Lai šo Eiropas ideju bīdītu, vai ne, un noteikti, ka pagājušajā komisijā, ja? To nedarīja pilna apmērā tā, kā mēs gribētu. Ja mēs runājam arī par starptautiskam tiesībam, jūsuprāt, to varbūt Eiropas Savienība jāveido kaut kādu jaunu migrācijas politiku, jo, cik es sapratu, vēl joprojām pastāv lielas domstarpības nu, starp Austruma Eiropas valstīm un varbūt Rietuma Eiropas valstīm, kā vispār, ko darīt, ņemot vērā to bēgļu plūsmu, pieņemt, nepieņemt, cik daudz varbūt kaut kādas kvotas jāievieš, jeb nav jāievieš, jūsuprāt? Nu, manā skatījumā,
droši vien, kad jūs pateicāt pēdējā teikumā, diezgan labu atziņu, ja? Šīs to kotas. Ja? Eiropas Savienība nevar būt bezizmēra. Mēs nevaram šeit pieņemt visu, kas vien gribētu braukt un tā tālāk. Ja? Otkārt, protams, izšķirot, kurš ir bēglis un kurš ir tikai ekonomiskais migrants. Ja? Nu, reizē man nav tik vienkārši. Bet droši vien kaut kādam kopēja kotu sistēma, tad tāpat mēs zinām, ka, diemžēl, demogrāfija tikai Latvijā, citās valstīs ir nepietiekošā līmenī un papildus cilvēkus droši vien, ka vajag. Bet mēs neesam bezizmēri. Ja mēs domājam pieņemt visus, kas tik bija iebraukt, vai ne? Un tad bija, ka uz Eiropu visai gribētu tiekties uz pasaules, ja? Protams. Tas nevar būt, nu kā saka, visam ir savas robežas. Ja mēs runājam par to, man liekas, ka viena no jūsu publiskam uztašanam, jūs runājat par kaut kādu nu, viedu imigrāciju, teiksim, proti, lai Jā. Piesaistītu tos cilvēkus, kas patiešām prot strādāt, kam ir atbilstoša izglītība. Vai jūsuprāt, valdības līmenī tas, šis process jau notiek, jeb ne? Īsti vēl ne, jo mēs varētu pabērt vēl plašākas svidas, ja? Arī sakot, nu, piemēram, no nodokļu politikas un tamlīdzīgi, ja? Piesaistīt tiešām intelektāļus, ja? Viedo darbu spēku. Nu, pieņēsim, ja? No noslēpums, ka šobrīd daudzās profesijās ir cieši brīvajās, ja? Vai obligāti un jāiet uz darbu. Līdz ar to, piemēram, mēs varētu pat ēst iekšēnē, ja? Ar pareizu nodokļu politiku, piesaistīt cilvēks, ja? Kas pelna daudz, bet kuri var, piemēram, dzīvot un strādāt amatciemā, viņam jānodrošina ceļš, internets, un viņi sniedz pakalpojumus, tur, kur viņi sniedz. Lūk, šāda te viedo imigrācija, ņemot vērā mūsu, diemžēl, bēdīgo demografisko situāciju, manuprāt, būtu jāveicina. Ja? Mēs ievēst, teiksim, šo te zemākās kvalifikācijas darbu spēku, kas tad noteikti būtu nedaudz vērdīgs, ja? Bet nu kaut kādu platu sistēmā. Bet piesīt tiešām šādus te augstu kvalificētu līdzot cilvēks, ja? Kur labprāt šeit brauktu strādāt, sniegt savus pakalpojumus. Ja? Nu, un tā jūs paši saprotiet, ja, kad bērnu vietas latviešu skolās, viņi apgūtu latviešu valodu, un attiecīgi mēs savu iedzīvotāju skaitu palmētu uz viedā darbus par kreķinu. Nu, protams. Vai jūsuprāt jāpārveido Eiropas centrālā banku, jo, nu, pieņemsim, mēs redzējām, ka Eiropas centrālā banka uzraudzīja PNB banku, nu, pieņemsim, jā, un pēc tam tas viss beidzas ar maksātnespēju. Es domāju, šeit vajadzētu mazliet pretīzāk noteikt tās kompetences robežas, ja? Tāt Eiropas centrālā banku vietiem uzaugiem šobrīd, ja? Manuprāt, kaut kur viņš nedaudz pakarās gaisā, nu, pieņas vajadzētu paši skaitā, tiesībā nav atmazgāšana, ja? Ir vietējā dienesti, ja? Ir, protams, tiks varīgi un augšas, ja? Bet lūk šī te kompetences robeža būtu mazliet jāpret, tas būtu mans viedoklis šobrīd. Ja mēs runājam, nu, pieņemsim par jūsu studentiem, protams, varbūt jūs neveicat kaut kādu speciālu aptauju, bet, nu, jūsu prognozes, vai viņi ir tendēt kaut kur braukt tālāk, ja tomēr palikt šeit Latvijā un strādāt? Ziniet, tendēt šobrīd tādas, ka aptuveni 25% studenti gribēja studēt ārzemē. Tam ir dažādi iemesli. Protams, viens, teiksim, tīri praktiskais, ja, kad apgūt labāk, piemēram, angļu valodu, franču valodu, ja, un tā tālāk, ja. Bet es domāju, ka viņi izbrauks projām tikai tāpēc aizbraukt, ja. Viņi apgūt labu izglītību pēc angliesties, bet, protams, paši saprotiet, ja, kad izcilāko studentus tādā gadījumā noteikti pārtas milzīgās kompānijas Eiropā, ja, jo viņi arī meklē labu viedu darbu spēku, ja. Un Latvijas darbus, protams, ir ļoti vietas, vai ne? Un, protams, arī tas moments, kad, nu, augstskolēm būtu konkurēt. Jūs paziniet statistiku, cik attiecīgi šobrīd maksā par studijām, ja? Un cik nemaksā. Un ņemēt vairāk, ka priekš ES pilsoņiem kontinentālās Eiropas augstskolās studijas to ir relti. Nu, protams, paldies Dievam, pagaidām vēl, tiksim, dzīves izmaksas, ja? Latvijā ir mazāk nekā, piemēram, Nīderlandē, ja? Nu, un tad tas studentu pūls nedaudz tiek aizskavēt. Bet savādāk šāds problēmas var pastāvēt, ja, kad cilvēki jau sāk braukt projām,
Tikai tāpēc, ka tur nav jāmaksā par studijām un tā tālāk. Nu, varbūt ar laiku tomēr arī mūsu valdība jādoma par to, lai būtu, teiksim, tās augstākā izglītība bezmaksas vismaz, teiksim, nu, priekš Eiropas Savienības pilsoņiem. Nu, manā skatījumā viņš jau saksim ar saviem pilsoņiem, ja? Jā. Lai maksimāli, kas saka, daudz studentu studētu bez maksas, un, nu, izdīk, kā to dar Igaunija, kas tomēr dar izdarīt to, lai viņam paši studentiem nebūtu jāmaksā. Nu, un, protams, līdzīgi kā es, tajā laiku arī, mēs pamazām arī ieviešu to bezmaksas studijas arī priekš es pilsoņiem no citām valstīm, ja? Bet, nu, protams, diez vēl no trešām valstīm, ja? Mēs esam tik bagāti valsts, lai to varētu atļauties. Protams. Varbūt tāds pēdējais jautājums. Tagad Saima diskutē par to, lai nav jāpievieno, jeb jāpievienota FKTK finanšu tirgus komisija tieši centrālajai bankai, Latvijas bankai. Vai jūs to atbalstat? Es uzskatu, ka eksperiments ar FKTK, manuprāt, sevien attaisnojas. Un es domāju, mums jāmeklē nākošais modelis, vai, nu, piemēram, tiešām tad FKTK visu pievienot, kad, teiksim, Latvijas bankā, ja, un finansu Latvijas bankas budžeta, vai kaut kas, kas manā skatījumā tomēr šis te dalījums, kad Latvijas banka, FKTK, tomēr sen attaisnojas. Šīs problēmas banku sektoru, tomēr, bijuši pārāk nopietnas, ja, paiet pāris gadi, atkal ir problēma kādu no bankām, ja? Un es tomēr atbalstītu šo reformu, es tiešām atbalstītu, ko šobrīd Saeima attiecīgi skata, lai skatīs nākotnē. Paldies, Janis Grāsis bija mūsu tiešajā ētera, paldies.